Re, viss ēters ir te! Tagad par 1. Jūniju, pulksteni 8. Vakarā, tāls pusi, tur notiks ikgadējais 8. Reizi jau brīvdabas koncerts Tiguļkalns. Labrīt! Labrīt! Rēmons Tiguls, komponists, mums pievienoja studijā, viņam līdz arī pūšam instrumentu virtuos no Armēnijas Levons Tevanjans. Jā, labrīt! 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 Dobro jutro! Labrīt! Astotā reize, vai ir iespējams vēl ar kaut ko pārsteigt klausītājus? Kas būs īpaši šoreiz? Tas ir labs jautājums, jā. Nu, pirmkārt, man nav tāds mērķis, lai es tur katru gadu kādu pārsteigtu, bet katrā ziņā es, man ir gads laika, lai es saprastu, kas tur būs, un katru gadu ir nedaudz atšķirīga programma, un teiksim, manā tādī, mūziķa ceļā ir, es esmu muzicējis kopā un uzstājies ar dažādiem mūziķiem, dažādu žanru mūziķiem, gan no akadēmiskās mūzikas, gan arī no tās saucamās estrādes mūzikas. Un tās programmas katru gadu ir nedaudz atšķirīgas, un šogad arī ir tāda reize. Šogad vairāk būs gan akadēmiska mūzika, gan arī vairāk tāda elektroniska mūzika, ar ko es, teiksim, aizrāvos, ja tā var teikt, jaunībā. Un šogad programmā būs gan Artišoka meitenes, kuras kā akadēmiskās mūzikas kamera ansambles ļoti spošs ir, gan Matīs Čudars, džeza ģitārists, Plašs spektrs, jā. Gan Denis Paškevits ar džeza saksofonu. Draugu un muzikālo dombiedru, tā var teikt. Jā, es savukārt gribu pajautāt Levonam Tevanjanam, viņš jau otro reizi uzstāsies Tiguļkalna pasākumā. Par to, ar kādām emocijām atceras pirmo uzstāšanos un ko sagaida no otrās. Gaspaģiņ Tevanjan, vi už efteroj rasi buģiķi, visu paķi, Tiguļkalns. I skažite, s kakimi emocijami vi spaminājate svoje pirvoje vystupljenje tam? I što vi ažidajte od etova koncerta? Я хочу сказать спасибо Раймонду Тыгвусу, что он еще раз пригласил меня. Для меня очень приятно быть здесь. Мне нравится ваша музыка, ваша вот столица. Вот Рига, старый город Рига, это для меня один из моих, для что я предпочитаю, чтобы там быть. Там насчет искусства это... Вы знаете, вот эта ситуация такая, что здесь искусство объединяет народы. Для меня вот эта ситуация, этот миг очень важен для искусства, для человека, который занимается с искусством. В прошлый раз впечатление было очень прекрасное. Я тоже еще это, мы, дай бог, мы ожидаем то же самого. Так что только у нас Раймонд. Чуть-чуть есть ну, какой-то... Мы смеемся, что мы их перед 5 годами сатекаемся, знаем, и традиция, но у нас есть одна проблема. Мы не понимаем, что дуэц это армянин или латвийц. Раймонд сказал, что... Спасибо Раймонду, старт цит, за то, что он узайснат, и патикам здесь быть. И Рига, старт цит, Левонам, это один из милейших пилсет. И сейчас, как он и сказал, мэксла обвино... tautas, un šobrīd tas vispār ir ļoti svarīgi. Un līdz ar to iepriekšējā pieredze bijusi ļoti veiksmīga koncertā, un noteikti tas tā būs arī šoreiz. Spasība vam, un paldies jums. Un saprot, būs arī neliels priekšnesums. Jā. Es gribu piebilst nedaudz arī, ka pasākums visu šos 8 gadus ir klausītājiem pieejams pa brīvu, jo mums ir brīnišķīga sadarbība ar Talsu novadu pašvaldību. Šo tradīcija turpinās arī šogad. Jā, ar Kurzemes plānošanas reģionu, un tad man ir divi lieli draugi. Uzņēmums, Talsu novada uzņēmums Sijā Vikavūt, kas atbalsta katru gadu šo koncertu. Mani draugi Arnas un Jānis Apsītis un viņa uzņēmums Kureks, kas arī jau visu šos gadus atbalsta šo koncertu. Un klausītājiem vienkārši ir jāatbrauc. Vienkārši jāatbrauc uz koncertu 8. Vakarā, augstākajā tās puses kalnā, kā saka. Tā sanāk. Nu ko, laiks mūzika? Jā, ešo haču dabavīt, čiču, izvinīte, da. Вот для нас, для армян, это когда мы жили в одном республике, в это время, для нас очень наше юношество прошло под музыкой Раймонда Паульса. Для нас очень родня, мы очень любим рижские кинофильмы, там я
I can remember. Я помню в фильме «Робин Гуд», там долгая дорога в дюнах. Так что и сейчас сотрудничество с Раймондом. Я его песню «Доди Винни», может, я не знаю, сколько сотен раз я показывал нашим армянам. Он вот эту песню я очень люблю. И моя дочь, она поет эту песню. «Четриве и итпологу». Jā, tātad Tevaniena kungs saka, ka viņa paudze ir izauguši, protams, ar Raimondu Paulu mūziku, ar Rīgas kinostudijas filmām, kuras ļoti labi joprojām atcerās. Nu, un savukārt sadarbība ar Raimondu Tiguli arī ļoti, ļoti svarīga. Un viņa meita dziedo četras vai visi, jā. Mēs dodam vārdu jums. Pažalt. Es aizlidoju kādā citā dimensijā šobrīd. Paldies, Mikls. Paldies, Lielas.